Tātad tēmas par to. Labdien. Būs vēl bišķiņ jāuzgaida, bet tēmas par to, kā apzināties, izlīdzināt, atbrīvoties, attīrīties enerģētiski. Tā jau nav tas krēsls, kas tur ir jau ierasts. Tā, tēmas, pagaidīsim. Pirmais ļoti labā sākums, ko jūs jau vajadzētu sākt, ir tas, ko jūs jau runājāt. Ir nevis mēs, nevis man ar bērnu, nevis mums, es. Tādējādi mēs uzreiz nodalmēs no kolektīvā nost, nogriežam sevi nost, nogriežam no patstāvīgas uzņemšanas. Ko tad mani draugi par manīm domās? Šas tāda pat nelaimes šupiņa. Es nedrīkstu nevienam teikt. Un mēs nogriežam uzreiz nost visu. Es esmu patstāvīgs. Es. Jau tas, ka es, bet es pati pilnība. Esmu patstāvīgs, neatkarīgs, pašpietiekams, pašpilnīgs. Man nevajag bērnus taisīt tikai tāpēc, lai es būtu atbilstošs sabiedrībā. Man nevajag aprecēties ar kaut ko, lai es savās domās būtu atbilstošs sabiedrībā. Es esmu pašpietiekams. Es esmu pašpilnīgs. Pašiedvesmojošs. Pašbūtisks. Pats būt. Pats. Pati būtība es. Tādējādi mēs nodalāmies jau no kolektīviem uzskatiem. Mēs nodalāmies to, ka mēs ļaujam sev būt. Mēs nevienu nebarojam, no mums neviens nebarojās. Vieglāk iztulkot tā būtu pateikt. Bet gluži tā tas nav. Tas ir drīzāk tā, kad mēs piesaistamies tīklam, automātiski viss, kas nāk no tīkla, nāk pie mums. Mēs, pasakot, es, ja mēs atteicām, atdalos no tīkla, atdalos no kolektīvās, es esmu es pati pilnībā. Pašā pilnībā. Tad mēs sākam savu izzināšanas ceļu. Un tad bieži vien mums uznāk domas. Bāc, bet tas taču ir jocīgi. Kāpēc es kaut ko tādu es vispār domāju, es domājusi? Tas taču ir baigi interesanti. Jocīgi. Kāpēc es liektu arī pasties kā citi? Visu laiku iet uz darbu atpakaļ, skatās televizoru, uzņem domu, sāk par to vēl skaļi runāt citiem. Un jūs esat nodalīti no tā. Jūs neesiet. Vairāk tas aitu bars. Vistu bars. Atvainosimies par rūpībām. Tā tas nav domāts, bet jūs vairāk nesiet tas kolektīvais bišu pūznis, kas visu laiku ap vienu to pašu vietu kultivējās un vienu to pašu pārtiek. Jūs veidojat savu enerģiju, savu individualitāti, savu patstāvību, visu savu. Tajā brīdī jūs sākat paši pilnveidoties. Un tajā brīdī pilnveidojoties pašiem. Jūs sākat atdurties pret paša bloķiem, pret paša šķēršļiem, pret paša traucējumiem, kas traucē jums starot to, kas jūs pats esat. Traucējumi starot to būtību, kas jūs pats esat. Nu, piemēram, mākslinieks. Es taču neesmu mākslinieks, manas darbas neviens nepirks. Nu, tad arī mēs neesam mākslinieks, kur nevien darbu nepirks. Kad tad mēs kļūsim par mākslinieku, ja mēs beidzot... Drīzāk tā, kad tad mēs kļūsim par mākslinieku, ja mēs visu laiku čīkstēsim tagad veca sētu uz vietas? Nav nozīmes, pirks vai nepirks. Es esmu mākslinieks, ko es daru, es zīmēju. Bet man taču nav otas, kur es dabūšu otas. Tev nevajag otas, tev vajag zīmēt. Es esmu mākslinieks, es varu savu mākslu daļiem kādā veidā izpaust. Daļiem kādā. Un tajā brīdī mēs atdaramies pie paša šķēršļiem tajā ziņā. Vai mums ir izpratnē, kas tas ir, ko ar to darīt, kā ar to cīnīties? Cīnīties mēs vai neizmantosim, bet lai jums vieglāk saprast, cīnīties nozīmē to, kad es apzinos, ka ir šķērslis, kā to pārvarēt, nevis cīnīties. Mēs ar vienu nekaujamies. Mēs ar savu nesatīsim, mēs esam slūps mākslinieks. Tas ir vēl interesantāk. Katrā ziņā cilvēki tā ir darījuši, bet nu, bišķiņ savādāk ir paturējuši sev aiz matiem un pret galu daudzījuši. Tātad. Mēs apzināmies šķēršļus, ejot mūsu individuālā izpausmē, mūsu individuālā ceļā. Mēs sastopām šķēršļus. Ko mēs darām ar šķēršļiem?
Liku mēdu zemakmeņā, gāri pāri gāju, pāri gāju dziedādams. Ļoti burvīgi. Burvīgi. Tātad uz ceļa ir akmens. Mēs viņu neredzam, mēs viņam ejam pāri, lai viņš tur tie aizmugurē paliek. Iet. Mēs redzam akmens. Ak, vai ceļā priekšā ir akmens. Ko man tagad darīt? Es taču nekas neesmu. Tur ir akmens. Man ceļš ir aizbloķēts, es tev iet pāri. Un tad iet garām viens zirgs, otrs zirgs, kaimiņš, kaimiņš, bet te ir akmens. Viens kaimiņš, ko tur darīt? Te ir akmens, es netieku priekšu. Ā, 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 tad iet tālāk. Pagaci, ko viņš tur akmeni tur redzi? Es tur nekādu akmeni neredzi. Tu smilšu graudiņš tur ir, kāds akmens. Un tad vedu savu vezumu tālāk un visiem tik tirgo visu kaut ko. Tāds akmens ir tik liels, beigās viņš ir tik maziņš, un tu tā, par ko tad es tur bēdājos? Nezinu, bet bija ļoti interesanti pieredzēt to. Ejam tālāk. Tad mēs sākam starot, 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 apzināties, pilnveidoties, sasniegt visus mērķus, kurus mēs vēlamies. Protams, ka mēs atkal apdursimies pret kādu šķietamu akmeni ceļa priekšā, un mēs atkal liksim bēdu pāri un iesim pāri. Vai tas kaut ko paskaidro? Jā. Kaut kā viena puse, tā kā jā, otra puse kaut kur palika pie akmeņa, laikam. Domā, kā pāri, varbūt trepes vajag. Nevajag trepes, tu vienkārši ņem kā pāri. Varbūt tas ir kaut kas liels, nav tas liels, tad tu ņem apkārt, kur ir problēma. Vēl labāk māks, ej viņam cauri. Es eju viņam cauri un izeju viņam cauri. Tāpat kā durvīm, kuras pašas atverās. Tad, kā tiem tuvojies, viņas atverās, tu izeju cauri. A, kur viņas palika, nezinu. Baigi forši, bet kā viņas ciet ir, piemēram, atkal atverās, o, ja es viņam pietuvojos, viss pats atrisinās, baigi jocīgi. Nu, labi, durvis ar roku tur ir jāatver vēl, nu, šausmīgi, cik tas ir grūti. Piemēram, suns, paņemsim to pašu analoģiju, suns, viņš pieiet pie durvīm, kurām ir roku turis, tas viņam ir bezgalīgs šķērslis. Ir jau varbūt kaķi, kas papakšprot izrāpot, bet cilvēkiem tas ir bezgalīgs šķērslis, jums tas nekas nav. Bet jūs viņu atvarēt, nāc sunītējiem cauri. Bet sunim, kuriem ir pašatvarēmās durvis, viņš lepni skrien cauri, viņš zina, ka viņas pašas atvērsies. Tad izmantoju to pašu, es zinu, ka viņas pašas atvērsies. Ar lielu asti gaisā iziet lepnis cauri, viņas priekš manīm visas durvis atvarās. Bet tur droši vien būs arī cilvēks kaut kur, kurš priekš manis atvērs, īpaši kaķim. Un sienāk lepnis iekšā, kā viņas problēmas atrisinās pašas. Dzinēju, ka tā, lai. Tā. Kaut kas tur vēl domā baigi daudz. Lai domā. Bet tam, kuram ir jautājumi, vai interesē kaut kas, varētu prasīt. Tad, ja man šķiet, ka man ir šķēršļi. Tātad jā, bet turpini. Tad man šķiet, ka man ir šķēršļi. Bet turpini. Ja man šķiet, ka informācija ir pieejama un atbildes ir manī, bet... Man šķiet, ka man kaut kas ir jāapgūst, kaut kas jāiemācās, lai es tiktu viņām klāt. Gan. Bet tava izvēle ir ierobežojums. Lai tu kaut ko iegūtu, tev kaut kas ir jādara. Nevar būt tā, ka durvis pašas atverās. Pārmainam programmiņu sevi. Kaut kas ir jādara, lai kaut ko iegūtu. Iezīmējam ar kontrolu A. Pagaidam, ka koms padomā bišķiņ. Visi ir ļoti stabili, tad ir tāda poga, delete, un tad tu apstiprini, es viņu dzēršu. Tad parādās, vai tiešām tu to vēlies? Jā, un ar smaidu mēs zinām, kad viss tagad notiksies daudz vienkāršāk. Ir mūziķi, kas neko no mūzikas nesaprot, viņš vienkārši apsēžās pie klavierēm un močī. Ir biznesa cilvēki, kas nu neko nesaprot no tām sarežģītām teorijām, un paldies Dievam, viņam tas nav jāsaprot, jo savādāk viņš neko nesasniegtu. Bet ir arī gadījumi, kad cilvēks gūst pilnību, es tagad to saprotu, es zinu, kā man jārīkojas, viņš mauc vienkārši un viss notiek. Tas viņa iedrošina pārliecība, bet pašā būtībā joprojām paliek, cik daudz mēs ļaujam sev, tik daudz mēs arī varam. Rīzāk tā. Cik daudz mēs sevi ierobežojam, tik šķietami grūtāk viss paliek. Ja mēs prātam izplaist apziņu, izplaist prātu, varbūt nemazam tā, kā mēs domājam, nenotiksies. Notiksies viss neiedomājumākā veidā. Varbūt tas cilvēks vienkārši pats tev uznīs un teiks, čau. Negrib atbraukt uz semināru Jelgavā. O jā, es tieši par to domāju, ka varētu Jelgavā tagad semināru uztaisīt. Bet es neko nedarīju.
Drīzāk tā, tas cilvēks neko nedarīja. Nu? Kāpēc es kā cilvēks radu sev šķēršļus? Kāpēc tu kā cilvēks esi ticējusi kaut kam, kad ir šķēršļi, kurus var uzņemt un kad tā ir jādara, jo savādāk nevar? Labs jautājums. Kāpēc jūs izdomājāt ticēt tam, kad lai es būtu pilots, man ir jāmācās lidot 35 gadus? Ja tu gribi būt pilots, tev pietiek vienkārši būt tagad par pilotu. Un pēkšņi izprata, nāks, ā, tur ir tie vēji, tur droši vien ir speciāls, tur tās, šitas, tas ir piemērs. Bet ļaujot būt sev pilotam, tas viss notiksies daudzreiz ātrāk nekā koncepti par to, ka tikai īsts pilots ir pilots ar sertifikātu, blā, blā, blā. Jūs jau varat izdzīvot būt par pilotu tik pilnīgi, cik pilnīgi vien iespējams. Jums nevajag iet tās fiziskās problēmas, kuras tikai prāta apmierinās un prāts tad teiks, jā, tagad tu to vari darīt. Tad tu to nevarēji, tagad tu to vari. Sabiedrība tev ir atzinusi. Tu jau vari visu darīt, neatkarīgi ne no kā. Pirmā klase, mēs atdalāmies no kolektīvā, mēs esam pašpietiekami, pašpilnīgi, pašpārliecināti. Pašbūtiski. Mēs veidojam pašu savu būtību pašā pilnībā. Par to atdalīšanos no kolektīvā? Ne, mēs atdalāmies no kolektīvā. Mēs sajūtiski it kā atdalāmies no kolektīvas. Jūs teikt normām. Nevis tas, es ieslēdzu durvis, tur ārā, nē, te iekšā, jā, es biju tas normāls izērā, akal viss šausmas. Izpratnīski, mēs saprotam, kas tas ir, mēs saprotam veidot savu pilnību, mēs varam sākt apzinoties, ka mēs esam pats pilnība. Kolektīvā, lai dar, ko viņi grib. Sabiedrība. Jelgavai baznīca, daudz. Tad variet iet arī tur. Nākamais Kolektīva normās būs bišķiņi. Savs viedoklis. Tātad vai jūs joprojām arī šajā tēmā pa baznīcu? Neatkarīgi no tā, ko mēs šeit darām. Uz ko jūs šeit skatieties? Uz ko domā baznīcā? Uz ko domā tā kolektīvā? Kolektīvais segments, vai kāds cits kolektīvais segments, vai kaut kāds politiskais kolektīvais segments. Neatkarīgi no tā, tu esi pašplūsmā, pašizvēlē, pašceļā, pašpilnībā, lai saprast, kas tu pats esi, un lai saprast pats savu ceļu, neatkarīgi no kā, kaut vai ne no šeienas, o, mūsu Dievs Enrico! Nē! Es pats pašpilnībā, arī baznīcā. Ne to, ka mēs sakam visiem, nē! Mēs vienkārši izprotam paši sevi, un mēs radām to dzīvību sevī. Nu jā. Bet tu nepabeidz jautājumu. Man liekas, ka es vienkārši sajūtu sevi arvien brīvāk. Ļoti labs piemērs. Tu esi sapratis to, ko mēs tikko stāstījām. Pašceļā tu esi to sapratis. Un vienlaicīgi es cilvēks nokļūstu situācijā, kurā izstrādājas ārā kaut kāds triciklis iekšējs. Jā, kādām akmentiņām pieskārāmies. Jā, un tad es tur sēžu pie tā akmets, un tas stulbākais ir tas, ka tajā brīdī... Tur ir kaut kas stulbs? Man... Tas ir interesantāk. Nē, nu, vienkārši tā situācija. Jā, tu jau pareizāk. Un tas interesantākais, tajā situācija ir tas, kā? Tas savdabīgais ir tas, ka es nenojaušu, ka es sēžu pie tā akmens. Nu, ka... Tas tiešām ir interesanti. Jā. Ka es pēkšņi aizmirstu to, ka es taču esmu tik pastāvīgs, tik pasaulē, burvīgā, bet es esmu tagad tajā akmens ēnā, un vienkārši tā kā acis ir ciet. Un...
Nu, ļoti tālaini. Bet joprojām tas ietilpst tajā pašā stāstā par akmeņu, lai gan tie akmeņi var izsīties dažādi. Varbūt tā ir vienkārši migla priekšā, varbūt tas ir maziņa skudriņa, varbūt tas ir niknas suns, kas stīmrē, varbūt tas ir kāda būtne, kas saka, nenāc te. Visādi. Jā. Bet lūk, tas, ko es nesaprotu, ir, ka vai kaut kādā līmenī mēs enerģētiski viens ar otru tomēr čakarējam viens otru. Nu, ja es ļauju sev čakarēt, tad jau, laikam... Kolektīvi visu zemes ir saistīta, saistīti. Ja tu pieredzi, ka kāds tevi čakarē, vai to šķiet, ka tev čakarē, jā, tevi iekšā ir kāda nepašpārliecinoša, nepašpatstāvīguma pazīme, kuru tu vēl vari pilnveidot. Tātad, mēs atradām vietu, kur mēs vēl sevi varam padarīt daudz skaistāku. Tik un tā jautājums, kur mēs ejam, kur mēs vēlamies iet, cik daudz mēs vēlamies, tas paliek jūsu izpratnē, jūsu ziņā, jūsu dabīgajā stāvoklī, tas tāpat atspoguļosies un būs skaidrs zināms. Ja kaut kas jūs ierobežo, vienalga kā doma, tas nav priekš manis, viss esam sasniedzis to, ko man vajag sasniegt, tik un tā pārliecinieties ar šo domu, apzinieties šo domu, saprotiet šo domu, papastieties, vai tā nav ierobežojoša prāta doma, pastieties, vai tā ir pilnveidojoša būtības doma, pastieties. Joprojām sajūtas jums saka priekšā daudz vairāk nekā domas pašas. Tāpēc mēs meditējam, mēs priecājamies, lai apzinātos tieši pretējo un izvairītos no tieši pretējā. Nevis tā, ka izvairīties, bet lai mēs spētu kontrastā redzēt, kas ir gaišs priekš mums. Un kas nav priekš mums domāts, kas mūs nepilnveido. Jo citiem tas pilnveido viņu, citiem nē. Bet tieši uz jums konkrēti individuāli skatoties. Jūs varat pastīties. Kā tad ir ar tiem pilotiem? Ja teiksim, es izvēlos un vēlos iet strādāt kādā konkrētā specifiskā jomā, man tur pretī cilvēki parasti prasa, teiksim, izglītības dokumentu. Pat ar domu, ja es esmu pati pilnība, piemēram, tad... Tad, ja tu esi pati pilnība, no kura brīža tev šī doma parādījās? Ka viņi prasa papīru? Jā. Tad, ka viņi tur ir un viņi prasa? Jā. Kā tu zini, ka viņi tur ir un kā tu zini, ka viņi tev prasīs? Tātad, tas nesakam, vai tu zini, vai tu nezini. Mēs skatāmies vairāk akal uz prāti ierobežojušām domām. Mēs nepiemsim. Mēs vēl neesam tur bijuši, mēs vēl neesam tur pat interesējušies, bet mums jau liekas, ka tur mums nesagaidīs, tāpēc mēs neko nedaram. Tātad, pirmkārt, ja tiešām bez nekādiem variantiem visā visumā viss ir noslēgts, visi ceļi ir aizvērti tikai ar to dokumentu, tikai un vienīgi šajā pasaulē ar to dokumentu tur var strādāt, ja pat tāda situācija būs, tad tava brīvā domāšana, tava brīvais elastīgums, vienkārši to dokumentu to pēkšņi uz galdu iedos. Un tad tu aiziesi. Ārpats, es izgāju cauri tikko tik šauram visuma atļaujas posmam. Ja visums ir bezlīgs, viņš radīt miljardiem zvaigznes, tad gan jau miljardiem citu specifisku nozaru, kurā neprasa dokumentus, viņš arī var radīt pēkšņi. Radīsim vismā iespēju vēl vienam jautājumam. Un tad pastīsimies, kuriem ir jautājumi un kuri saņemsies beidzot to prasīt bez domas, vai es drīkstu, vai es varētu kaut ko tādu prasīt, vai man ir drosme to prasīt. Vai saule ir mākslīgi radīta? Ir drosme. Nu kā mākslīga, viss ir dabīgs. Vai saule ir radīta? Radīta. Pavisam noteikti. Doma par mākslīgu, nozīmē, vai šī māksla ir mākslīgi radīta. Viņa ir mākslīgi radīta ar mākslu. Vai dators ir mākslīgi radīts? Viņš ir radīts ar mākslu. Ar mākslīgumu. Tas pats ar sauli attiecās. Vai šeit ir cipīši? Šis ir cipīši. Šeit,
Visi priekš mums esat cipīši. Mums jā, bet mums pašiem. Viegli uzturamā formā, nē. Vērojušā formā. Vai jūs esat saistīti kāds ar cipīšiem? Jā. Kādā ziņā saistīti? Kā kādā ziņā? Tas man ir draugs. Facebookā? Visi ir saistīti. Visi ir saistīti savā savādākā vai nesavādākā veidā. Tu mēs teikt, uz to atbildi jautājumu ir jā, bet savādākā veidā. Vai šeit cipīši? Jā, bet savādākā veidā. Kur tas nozīmē? Tas nozīmē? Nu, nevaram, mēs jums tā vienkārši pateikt. Tas nozīmē vienkārši pavēro, iedziļinās un caur jums var redzēt dažas lietas, ja ir vaidzība. Tādā ziņā, kā jā. Tad mēs viņam tā kā televizors esam? Nē. Vienkārši kādiem vienmēr ir līdzās kāds. Vienmēr kādam kāds ir līdzās. Telepātiski, fiziski, blakus, neblakus, augšā, tur lejā, enerģētiski, daļē enerģētiski. Knapi vispār sajūtam, bet tāda atbild šajā apskaidrojumā, ko es tikai teicām, jā. Viņi dar to visu neiespējami labāko. Viņi nedara neko īstenībā, ja mēs skatāmies uz darīšanu. Jūs dariet, viņi tikai, Nu kā, tā ir būtība. Daudziem visu laiku blākus kāds ir. Pat sajūta un prieks ir blākus. Interesanti. Kas mums no tās vēro? Jūs taču arī šeit vērojat vēl vien citu planētu. Neviens ne to neiedomājas, neviens to neprasa. Mēs arī vērojam jūs. Kur ir problēma? Jautājumā došiem doma, kad viņi kaut ko dara tur. Jo domā, kur noskatīsim šonakt. Interesanta doma. Uz tas, ko jūs domājat, lai paliek jūs ziņā. Tas, ko jūs dzirdiet, arī lai paliek jūs ziņā. Paliksim pie sajūta. Izbauda klāt esamību. Tāpat kā daudzi citi. Piemēram, virtuvē puķītes. Kociņi. Telps un laika. Tā arī izbauda klāt esamību. Skaps. Tāfeli. Brīžot, kad cilvēks kaut ko stāsta, bet viņš pēc tam neatcerās, ko viņš ir stāstījis. Tas ir, ir runājis kāds dvēseles aspekts. Tu atceries, ko tikko prasīji? Jā. Bet runāja dvēseles aspekts. Runāja, mēs teiktu, telepātiska enerģijas forma. Jā, tādā ziņā atbilde ir jā. Ka tādos gadījumos, kad tu it kā ieeji pašplūsmā plašs, pašrunāšanā, tad ir kāda enerģiska forma no aspekta. Tas varbūt dažādos veidos, ne jau viņš pats, bet caur telepātiju tiek nodots kaut kas, vai no viņa puses, kuram to stāsti, kam jūs to stāstam. Kam jums to stāstam. Tādā ziņā, jā. Tā kā jūs to saprotiet, tā jūs paši izvēlat. Mēs jau nesaprotam, ko mēs tagad runājam. Viņš nesaprot. Bet kaut kas nodara. Jums? Man ir jautājums. Ir kaut kādas zināšanas, ko man šķiet ar manu prātu, ka es nevaru apgūt. Man viņš šķiet pārāk sarežģīts. Nu, tur nezinu, piemēram, matemātika, šahs. Bet... Labs izaicinājums. Jā, tieši tā, jā, vārds izaicinājums, ka es gribu to izaicinājumu, tā kā, nu, es gribu iemācīties. Es reāli gribu to izdarīt. Tu gribi gribēt iemācīties, vai tu gribi mācēt? Mācēt, es gribu mācēt. Un tad par ko ir jautājums? Māc? Ej un mācies. Paņēm un dari. Mēs varam domāt pie tās skudriņas vai pie akmentiņa ļoti ilgi. Aiz akmeņa ir šaha galds.
priekšā ir akmens, kur rakstīts, gribu mācēt. Gribu. Malā. Šāks jāsāk kaut kas darīt beidzot. Izbaudīt mūsu radošo intelektualitāti. Uztrenēt, kā jūs saucat, smadzenē muskuli. Jāsāk darīt, ja grib. Ja jūt, kad vajag, tad vajag. Ja jūt, ka grib, tad dari. Mēs ieteiktu, dari to, kā ātrāk. Tu esi pilnībā šaha galds. Un necenties... Nu, šajā gadījumā var censties analizēt un domāt, padziļināt, bet tā doma ir, ka mēs padziļināt, ieejam iekšā intelekta sajūtā, kad mēs nevis virsprasīgā prāta analizējam, bet mēs ejam iekšā, it kā mēs ejam vēl un vēl iekšā katrā kombinācijā, katrā ciparā. Mēs reiķinājos 2 plus 2, tātad 2, plus, tātad es nozīmē pieskaitīt, 2 vēlreiz, tātad 2 plus 2 ir 4. Uzreiz mēs esam 3659 plus tur, mēs turam galvā visu laiku, mēs trenējam mūsu intelektu. Un mēs uzliekam to ciparu bez nekādas rēķināšanas. Tas viss notiek galvā. Tādējādi mēs varam iet dziļākā laika telpā, kurā šķiet citiem, ka mēs domājam sekundi, bet mēs pats domājam stundu. Bet mēs iegājam tik dziļa laika telpā, ka tas viss vienkārši ievilkās nedaudz mums. Tas pats ir arī ar gājieniem. Mēs domājam nevis vienu gājienu priekš, bet miljonus variācijas izdomājam. Turam tās galvā, tādējādi mēs trenēsim mūsu... Dižāk tā, mēs atradīsim vietu vēl vairāk apstrādēji mūsos. Tas ir tikai piemērs, mēs nezinām, kas saistīts ar tevi. Laiciņi, neskrien tik ātri. Gribu vēl patšanelingot. Tas ir ļoti savādi, ka tev ir savādāks jautājums. Kā ir jūsu sabiedrība veidota? Jūs darīt? Veidota mūsu sabiedrība. Ko mēs darām? Nu, tātad. Ko mēs darām? Mēs pirms kādām 30 minūtēm pastījāmies, ka te ir tāda baigi foršā cilvēka grupiņa. Un mēs domājam, bāc, kur tur būtu interesanti. Nu, tur vienkārši vajag aiziet. Tad mēs te atnācām. Enrico, internetā parādījusies bija ziņa, ka 5. maijā kaut kur Amerikā tiks jo. demonstrētas citplanētiešu fotogrāfijas. Nu, beidzot viņi tur sāk kaut ko darīt. Un ko jūs tajās bildēs darīsiet? Cik viņi ir ļauni? Kāpēc? Nē, bet... Ir veidi, mēs gribējām to teikt, tajā pašā... Lai tas paliek. Bet ir nedaudz informācijas sabiedrībā, kas cirkulē par to baiļu teoriju. Lai viņi tur paliek. Bet... Tas ir viens pretīm nākšanas solis apzināties, ka nu, tiešām jūs neesiet vienīgie. Tiešām jūs neesiet vienīgie. Un vēl jau smieklīgāk ir doma, ka jūs domājat, ka jūs esat cilvēks. Tas ir vēl interesantāk. Šeit visi cilvēki, nu tas ir burvīgi. Es esmu tikai cilvēks vienīgais kosmosā. Tas ir tas pats variants, kad visā visumā ir tikai viena iespēja. Dabūt to darbu. Iedomājieties, viss kosmos, viss. Un tas mazais darbs, un tas mazais sertifikāts ir. Viņu pat redzēt nevar. Un tas pasaka, nē, visā visumā tas nav iespējams. Un tad tagad jūs spēriet soli uz to, kad varbūt tajā visumā, nu, tomēr ir kāds. Un tad bildes man beidzot ļaus ticēt, tiešām tur ir kāds. Tas nedaudz ir pretīm nākšana. Apvienošanās un iespējām. Bet ir vesela programma sagatavota, kas to pātrinās. Un channelings ir šajā programmā arī iekļauts. Tāpēc
Un būs arī jums iespējas dzīves laikā tuvāk pastīties uz kādu eksotisku lidaparātu. Kas tas ir jums? Jums? Cilvēkiem. Cilvēkiem. Visiem vai izņēmumiem? Kaut kas ar to pirmo klasi. Jautājums ir vairāk vai man, vai man. Es to vēlos. Jā. Varbūt jūs varat piešķirt vēl domu, ka šai grupiņai būs šis prieks. Nu, būs šai grupiņai. Mēs negribējām to teikt, pagaidiet. Tas ir doma uz to, kā mēs modulējam. Vai nu es sevi pilnībā, vai nu es tomēr pieturos pie kaut kā. Modulēsim sevi pilnībā pie sevi, jo tas dos vēl vairāk to pašu, ko mēs sākumā stāstījām. Vai jums būs viennozīmīgi, varētu teikt, ka jūs virzīsies tam daudz, daudz tuvāk. Bet redzēt debesī lidojošu eksotisku lidaparātu nav vienīgais veids, kas jums var pietuvināties šīm sajūtām, ka tas varbūt da jebkādi savādāk. Bet šai sajūtai, šai apvienošanās, mēs teikt, ģimenei, apvienošanās visamam sajūtai, jūs katrs tuvosieties un jau tuvojieties. Mēs labprāt par to runātu, bet mēs gribam palikt pie tēmas. Par bailēm? Pagaidiet. Pati informācija jau netiek slēpta. Tā ir pieejama. Neviens viņu neslēp. Bet ir vienkārši, nu mēs teikt, asociācijas, grupas, kaut vai tā pati baznīcu grupa, kuriem ja būtu šis pieejams, viņi to nepublicētu. Jo tas neiet īsti kopā. Tāpat arī ar daudzām citām grupām, ne tikai arī politiskām, medicīniskām, visām pārējām, tas īsti neiedarās viņu stāstā. Līdz ar to informācija būtiski netiek slēpta, bet vienkārši daudziem tas neiedarās stāstā. Nu kā tas ir? Mēs te visu laiku cilvēkus kontrolējam un pēkšņi kaut kas atlido, kas mūs grib tā kā, pateikt, hei, jūs, tas neiet kopā vienkārši, šķir to grāmatu, cik gribi, bet lidošais šķīvīts te neiedarās. Neiedarās. Mums ir savas lietas, tas te galīgi neiedarās. Tāpēc, ka viņi paši nevar izskaidrot? Izskaidrot visu paši var. Bet, tas neiedarās. Nav tajā stāstā mūsējā tā paredzēts, viņš iet bišķiņ savādāk. Bet kolektīvi cilvēki alkst pēc tā, līdz ar to, tam ir jāiedarās, jūs stāst arī. Cilvēki nevis alkst pēc lidošās šķīvīša, kas atvedīs viņiem kaut ko, bet viņi alkst pēc tā, ka šī dzīve nav viņa pilnīga. Grib vēl kaut ko pilnīgāku, vēl kaut ko skaistāku, vēl kaut ko ģimeniskāku, vēl kaut ko aizraujošāku. Tad kāpēc tajā stāstā nevar būt kaut kas tieši tas, kas te galīgi neiedarās? Jā, tātad, jums vēl laiks nedaudz ir. Bet okei. Jā, kad viņi tas tiešām nolaidīsies un parādīsies. Tā jau ir tava doma, vai viņi tiešām nolaidīsies un nenolaidīsies. Nē, viņi nolaidīsies. Mēs pateiksim domu pietuvojās jums pašiem, pēc jūs paši izvēles. Bet tad arī mainīsies kaut kas šeit uz planētas. Tātad šeit uz šīs planētas kaut kas mainīsies, bet joprojām... Vai tu vēlies, lai nolaižās? Jo. Un vai tu ļausi tam notikt? Un kā tas mainīs tevi pašu? Par planētu domāsim pēc tam. Bet arī mēs paliekam. Tad arī atbilde ir. Tava izvēle. Planēta, lai domā, ko viņi grib domāt. Jo projām planēta var domāt, ko viņi grib domāt. Vai mēs esam piesaistīti tam, vai es neesam piesaistīti tam. Viss ir dzīves. Nevajag nodalīt planētu kā atsevišķi. Īpaši dzīve, bet planēta ir īpaši viennozīmīga. Planēta kā dzīvība, jā. Tālāk. Mēs no viņas ņemam enerģiju, vai... Nevis jūs no viņas ņemat, viņa jums dod. Viņa dod. Nu jā, bet mēs... Neviens ar salmiņu no viņas neko nesūc ārā, izņemot naftas surbumus. Vai planēta ir arī būtiski, ka uz viņas esam mēs? Jā.
visas dzīves uz viņas ir ļoti būtisks. Arī viņai, Jā. Nu, ko tad viņa vien pati tevi vazāsies riņķī? Nu, gribas kaut ko interesantu. Gribas kaut ko kam dot. Gribas kaut ko, par ko rūpēties. Planētai mainīsies enerģija? Jautājums ir vairāk, vai jums mainīsies enerģija. Ja jums mainīsies enerģija, visam mainīsies enerģija. Nevis jums, bet tev. Ja tev mainīsies enerģija, visam mainīsies enerģija. Ja tev mainīsies, tad ar visiem riņķī mainīsies. Ja visiem riņķī mainīsies, tad arī vēlreiz visam riņķī, gan augšā, gan uz zemes mainīsies enerģija. Tas ir tāpat, kā mums riņķī ir halāts, melns, sasiedz, ķivere, maska, tāpat arī zemeslode. Ja mēs beidzot to masku visu metam nost, tad arī tā zemeslode var brīvāk sākt elpot. Bet ir kaut kā sanāk, ka mans ķermenis... Tās tā kā joysticks, un visa pasaule apkārt ir tā kā tāds projekcija. Nu, mēs tik dzirdi tajās domās neieiet tu, jo tu to bišķiņa galējībā aizvedi. Bet tā doma ir tāda, ka jo tu staro vairāk, jo apkārt visvairāk staro. Tad, ja šādā kontekstā, ja tu prasti to jautājumu, tad jā. Ja tu prasi kontekstā, ka dzīve ir tik bezjēdzīga, ka es vienkārši esmu tikai viens un nekas vairāk nav, tad nē. Ha! Es gribēju pajautāt. Nu tad paldies par drosmi. ir situācijas, kad Jā, viņas ir. Esmu priecīga, eju, un pēkšņi notiek priekšā kaut kas. Nu, piemēram, bija situācijas, es... kāpu pilskalnā. Tas bija tik paši, tik fantastiski. Pēc... Līdz brīdim, kad uzkāpu pilskalnā. Jā, līdz brīdim, kad uzkāpu pilskalnā, jo tur pienāca klāt viens pomzis, kurš žēloties par to, cik viņam ir slikta dzīve, un lai es viņam palīdzu. Jā, jā. Piemēri, un... nu, kāpēc tas tā notiek? Un kādu sajūtu tā... tas tevi atspoguļo? Jā, vat tieši to, ko tas, kāpēc... Un ko viņš tev iemācīja? Nu, vat, ko viņš tev parādīja? Visi tik žēl. Kā es varu dzīvot, ja visiem ir tik žēl? Skolotājs pašā kalna galā man pasniedz roku un pasaka, sieviete, tu cieti. Atbrīvo savus ciešanas. Tas ir tā kā, mēs kāpjam pa trepēm debesīs un mums parāda visu, kas mūs vēl darās. Bet es kaut ko paskaidro vai nē? Laikam nē. Tātad, notiek situācija, kurā mums vienkārši dzīve atspoguļo sajūtas mūsos. Ja mēs esam ar izpratni ar pilnību, mēs vienkārši redzam visur, visu, visu skaistu. Visu, visu skaistāko. Visu, visu, kā dzīvē, visu izpaužās skaisti. Ja tā ir emocija, kas šķietam ir skumja, mēs redzam tikai skaisto šajā skumjā sajūtā. Mēs redzam sirsnību dziļum, dziļum, dziļum. Ja mēs to neredzam, tad mūsos ir šīs enerģētiskais uzņemtais Arī varam teikt no kolektīvi, bet tev jau diezgan ilgi tas ir. No kā mēs varam beidzot atbrīvoties? Ir skumi, ir atbrīvojamies. Atbrīvojamies. Par to jau es runāju semināru sākumā. Vai tu gribi nevēl piebildi? Vai viss ir skaidrs? Vai nekas nav skaidrs? Vai atkal mēs aizgājām domās? Aizdomājāmies dziļi sevī. Nu tad padomāj. Nu, man tas arī uzrunāja, vai man varētu piebildi kaut kā? Ar ko tieši? Kā tieši? Nu, par to, ka citreiz ir skumi. Ļoti labi. Caur skumjā mēs apzināmies sirsnību. Gādīgumu. Viens vārds žēlsirdību. Mēs apzināmies skaistumu, skaistumu, skaistumu. Jautājums ir, kā mēs skumjus uztveram? Vai mēs viņus uztveram, cik visi slikti, visi ciešanas, visi slikti, jāiet savu gals darīt. Bet ja mūsos ir skaistums, dziļums, mēs to redzam tikai vēl skaistāk, vēl skaistāk, vēl skaistāk. Vēl pilnīgāk. Kā atbrīvoties no skumjām? Kāpēc jāatbrīvojas, ja tas ir pilnīgums? Skumjas, principā, ir lieta, kas iziet cauri asarām.
Viņš vienkārši izraudās ārā. Tas ir ļoti vienkārši. Mēs skumstam un izraudam sirsnībā, mīlestībā visārā. Un paliek tik skaisti. Tāda atbrīvošanās. Dažreiz. Par ko? Tagad mēs skumsam, cik sāpīs skumja doma, bet tas ir tik patīkami. Tas ir tik skaisti. Saki lūdzu, ja es gribētu... Paldies! Ja es gribu iedvesmot cilvēkus, kā to vislabāk darīt? Iedvesmo sevi. Kā? Kā? Iedvesmot sevi. Es nemāku sevi iedvesmot, ja jūs nemāku, tad sakiet. Iepriecini sevi. Kā sevi? Iepriecini sevi. Pārsvarā jūs dariet neiepriecināt sevi, tas nozīmē, es nedaru to, ko es gribu, es sevi ierobežoju, es palieku mājās sēdēt un stūrī skatos uz sienu un neko nedaru. Ļaut sev būt, ļaut, iepriecināt sevi, darīt to, kas sagādā... Darīt to, kas sagādā tev prieku. Tādējā tu pats staros, un no tevis vienkārši citi staros automātiski. Viss vienkāršākais veids. Iet citus iepriecināt, ja viņiem ir žēlums. Vai cik tev ir žēl, es tev iepriecināšu, blā. Un viņš pasmaida un tamlīdzīgi. Bet ja jūs paši starojat, tad jūs starījums viņu iepriecinās pašu par sevi. Un viņš sapratīs pats, par ko es vispār žēlojos, es nesaprotu galīgi. Bet jums tā kā jau pašiem to vajadzēja zināt. Kaut kur dziļumā jums jau tas sēž. Bet lai kāds pasaka. Bet nezin, kā rīkoties. Nezinām, kā rīkoties. Tāpēc, kad mēs domājam, kā vajadzētu labāk rīkoties. Nu, labi, domājiet. Vēl nedaudz laiks. Skan tā, kad jums pietiek jau. Nu, tad mēs baidzam. Tā, vēl man tās jautājums. Tā, īsti, tas skaidrības. Vienam pastāst, tur ļoti labi ar vasku, tur izņēma man tur bailes, man tur izņēma tur lāsu, tur man tur izņēma to. Ar vazelīnu izņēma bailes. Izslīdēja ļoti brīvi. Tas, protams, var jums iedrošināt, pārliecināties, bet pašā pamatā, ja jūs pati to neatlaidāt, ja jūs pati neizdarījāt to, ko jums pašai vajag izdarīt, bet to, ja mēs runājam sākumā, atbrīvot, tas jūs vēl tāpat paliksies iekšā. Ir, labi, mēs pastāstīsim vien piemēru, ir cilvēki, kuriem ir spējas. Tu šajā gadījumā, ja tev ir bailes, aizēj pie tā cilvēka, tev metās paniskas bailes. Tu nezin, kur likties. Un es pie viņa nekad vairāk neiešu. Tieši tur arī ir jāiet. Bail no tumsas. Es tev arī tumsā pa bailu. Tieši uz tumsu arī iesim. Un pasakiet savu labākajam draugam dziedniekam, ieslēdz man tajā tumsā uz kādām 5 minūtēm. Nelaid man ārā, ja pat es kliedzu. Labi. Paklīdz, paglāvē. Tad apzinies. O, kāds es jūtos, cik traki apzinies. Atlaid. Bet te taču nekā nav. Tumša istaba, nekā te nav. Tā. Mēs gribam tomēr pasādīt vēl vienu piemēru par dziedniedzību ar negatīvām enerģijām. Mēs stāstīsim to. Reiz senos laikos bija citplanētietis, kas atlidoja sapnī pie cilvēka. Viņš gulēja. Un citplanētietis uzlika roku un teica viņam nekusties. Un cilvēks sāka nenormāli baidīties. Cipīci viss ir noticies ideāli. Un bišķiņ aktivizē vēdera enerģiju. Tas cilvēks, kā man bailes, es jau sastīgu no bailēm. Vēl labāk. Un hops, nav vairāk. Un tas cilvēks, nu kā es baidījos? Un cipīci, nezinu. Atā! Viss notiek. Tas ir smieklīgi, es nevaru. Es baidos iziet ārā no šīs istabas. Tu vārprāts, kur var kaut ko izdomāt tādu.
šausmas. Vai man dieniņa, kur jūs smieklīgi esat? Man bail, kad es nomiršu. Nu, vai man dieniņa, tas taču ir pats skaistākais mirklis. Beidzot jūs atbrīvosieties no tā murga, ko jūs paši esat izveidojuši. Vienmēr jau kā daļa no cilvēka nomirst. Pat dzīves laikā kā daļa nomirst. Un tad tiešām, vai beidzot tas murgs ir beidzies, es beidzot varu sākt normāli dzīvot. Enerģija, negatīva enerģija, lēna enerģija pietur pie zemes vairāk un vairāk un vairāk. Dažreiz pat zemes aizvelk priekšlaicīgi. Tā, vai ir vēl kaut kas? Skan klusi. Nu, tad laikam nekas nav. Ir dziedāšana. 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 Liku bēdu zemakmeņa, pārgāju dziedādams. Dziedāšana. Nē, dziedāšana. Dziedināšana ir dziedāšana. Es staroju prieku un viss pats izgaist. Tad, kad cilvēki dodas pie dziedniekiem, tad faktiski viņi dziedina paši sevi. Jūs jau nevis dodaties pie dziedniekiem, ir vairākais gadījums, ne jau visi. Jūs dodaties pie savu baiļu apstiprinājumu, ka tiešām man kaut kas ļoti kaišs. Ļoti, es taču zināju. Un tad mēs arī paši sevi dziedinām. Tad jums ir atļauja domāt savādāk. Bet ne visos gadījumos. Ir cilvēki, kuriem ir enerģētiski dotības sakārtāt, ko jūs sauciet sajūtu, kas ir jums uz āru negativitātes. Nu, vārdu negativitāti mēs negribam lietot, jo jūs prātā tas ir kaut kas slikts, bet visāk nepatīkamas sajūtu enerģijas, kas sit ārā. Ir cilvēki, kuri tā es zinu, nestāst, man kaut ko tur murgo vienkārši. Man ir bail no mašīnas, no augstuma, no lidmašīnas, no kaķiem, suņiem, blablabla, pētersīļiem kaut vai. Nestāsti man tos niekus, jau redz, ka vēdrā, pa šeien, pa turieni, nāc ārā, iznāk ārā, kas notiek, jā, projām. Nu, kāda ir sajūta? Pats mirs beidzot iestājās. Un tad viņš aiziet mājās, pagad, bet man taču bija bail no tā un tā un tā un tā, un pēkšņi atkal viss ir atpakaļ. Ai, dziedētas kundze, man atkal viss atnāca atpakaļ. Ai, atkal. Nu, cilvēki mīļo. Pats ar sevi tiec galā. Dziedāšana. Sāc dziedāt, nevis čīkstēt. Ļoti labs, tad tēmas nobeigums. Iesim visi mājās dziedāt. Telpa ir nedaudz dzeltenāka palikusi. Apsveicam. Visu gaišu. Paldies. Es labi, viņš visu laiku. Es labi, viņš nē, te bija baigi forši, tajā, pie tā kalvja, tur kaut kā, nu, tajā, tur kaut kā, nu, kaut kā ir, kaut kā nav dažreiz, tie atkal plūst visu laiku. Nu, kas nezinu, vide labi, es nezinu, visu laiku liekas, tāpēc kārā vairāk dabeļa. Saule. Rīga ir vienkārši info logi, daudz spēcīgāk. Jā, tieši tā saulīte, tur koki, tur, bija, tur vēl tā platība ārā ir, teikt, tā palīdzēja, tā kā par forša sajūta. Varbūt tā saule diena, tad forša diena vienkārši, es nezinu. Nu, te arī loks ir dabas, jā, tas tur tas... noslēgta telpa loks, tikai tur kaut kur augšā maziņš. Un plus vēl diena. Plus vēl mēs paši. Jā, mēs paši. Mēs, grupa ir nelielāka, arī varat noteikti. Skaits cilvēki. Tur bija sākumā tā, ka kaut kur tā puse tāda, tur pelt kaut ko tā domā, viņa puse jau tā dzīvīgāk paliek. Tad tur tā kā kaut ko tur pasit to tekstu un visai aiziet, un tad kā tā enerģija ļauj viņam vēl vairāk, nu, nākt uz āru, nu, tā kaut kā tā. Un tagad viss palika tādi, nu, vairāk sāk smēties, tad viņš vēl vairāk viņš pats var palikt, nu, kaut kā tā. Un tad tādā ziņā, ja saka telpa, nu, nozīmīgi, tad nu, šajā gadījumā viņš kā jā. Vēdnēs, ka pastāp ir kājas. Nu labi, es beidzu. Šodien ir labi. Paldies. Super. Tā, pēc jūsu sajūtā. Vēl te varu precizēt visu. Precizēt.
tad vai mēs turpinām, vai mēs paņemam pauzi un turpinām pēc tam jau vienkārši iztaipīties un turpināt. Jo vienkārši tagad Matīs ar Enriko starpniecību izvilka šo te dziedināšanu kā metodi un te redz arī tev tas ar kā strādāt, jā, piemēram, visu laiku vizuāli veido šīs te negatīvās domas pa bērniem. Man ir metodes, kā to sevi strādāt, un vienkārši tas nozīmē jāstrādā ar sevi. Un tad starbrīdi vienkārši padomāt, kādus jautājumus konkrēti tad vairāk par dziedniecību, par cik es esmu citos laikos dziedinājusi, tagad es to nedarbojos, es tikai varu tā kā jums apstāstīt kā pašiem, un tas ir sevi strādājot. Jo es tagad esmu nonākusi pie tā momenta, ka vakardien biju Aucē pie Karaļavota, un tur es atkal atcerējos no iepriekšējās kaut kādas dzīves epizodi, kuras esmu darbojusies ar enerģijām, un līdz ar to es esmu ar mieru strādāt ar sevi, lai jūs tiktu brīvi no manis. Tā, lūk. Nu, mēs varam uzēst uzdzert un paņemt šo te. Es pirmo reizi dzīve ir pat biju, čau. Jā. Nu, un kā bija? Nu, tas atkal ir labāk ierakstāms. Starp citu, tieši karaļa avoti par avoti man atnāca raksts informācija. Un tad to vajadzētu tā. Vai citi vajag. Tagad var ielikt pauzi vai kā, nezinu. Tur ir tēja. Šeit var grāmatiņas pintam, kartiņas pintam notīšana. Ten ir vārījas rīsliņas glāzījumis. Kartiņas atļaujas. Likti tagad uz kartiņā. Lai nerakstu. Uzrakst, pasaki, ka turpinājums būs pēc.